Ar simbolisku karogu gājienu un ziediem rokās no Skrundas vidusskolas līdz dzelzceļa stacijai devās vidusskolas skolēni, lai pieminētu 1945. gada 25. mārta nevainīgu cilvēku deportācijas uz Sibīriju. Izsūtāmo personu loks bija plašs. Zemnieki, nacionālo partizānu atbalstītāji, neatkarīgo Baltijas valstu atbalstītāji, nacionālistu ģimeņu locekļi, legalizētie nacionālie partizāni un viņu ģimenes. No Baltijas valstīm izsūtīja 94,750 piecus cilvēkus, no Latvijas 42,125. 1949. Gads. Tas bija laiks, kad latviešu likteņi tika plosīti ne tikai Latvijā. Tie tika plosīti visā pasaulē. Tādēļ šodien, esot visi kopā, pajautāsim sev vēlreiz, kas tad bija tie cilvēki, kas veidoja sarakstus un izlēma cilvēku likteņus. Kas bija tie cilvēki, kas palīdzēja paslēpties vai, gluži pretēji, nodot? Un kāda ir attieksme cilvēku starpā šodien? Komunistisko genocīdu upuru piemiņas dienu Skrundā rīko ikgadu, lai pieminētu vēstures notikumus un izglītotu jauno paaudzi. Nu, tā ir tā patriotiska audzināšana, un katram būtu jāzina. Jautājums ir, cik no viņiem ir tādi, kam tas paliek atmiņā, jo tā lielākā atmiņa parasti paliek, ja ir kāds no pašu ģimenes, teiksim, tur vecvec tēvs vai kas tur ir bijis kaut kādā saiknē ar to, un tas stāstītājs paliek daudz vairāk atmiņā. Bet tādai vietai ir jābūt, un paldies, kas to ir izveidojuši. Jautājums tagad arī bērni iet iekšā skatīties, bet vai viņi izprot to situāciju. Ka šie vaisē notikumi ir atcerēšanās vērti gadu no gada, lai cilvēki pieminētu, neaizmirst, un arī skolu jaunatni, lai izzinātu vēsturi. Un arī tāpēc, ka Skrundas stacijā ir izvietots šis memoriālais vagons kā piemiņas vieta. No Skrundas stacijas uz tālo Sibīriju tika aizvesti 228 iedzīvotāji, arī Dēvicu ģimene. Ansis Dēvics atzina, lai arī toreiz bija vien mazs zēns, runāt par piedzīvoto nav viegli. Uz ģimeni tā 7 cilvēks izveda. Bijām 2 somis, tēs ar māti, un mēs 3 brāļi, tā tika atmiņas palikuši. Vispār tā atcerāties šausmīgi grūti. Vienīgi, ko es tā labi atceros, ka mūsu vēd ārā, mums bija atbraukuši ar ratiem, tas ir jaunā mūža, vai ne, un mēs tie bērni bijām ratos, vai ne, un mēs braucām tādām mājām garā, un viena tantiņa skrēja mums blakus tiem ratiem, un iedēja mājuši pa kuli, un to es šodien atceros. Par piemiņu izsūtītajiem cilvēkiem un kā izziņas materiālu nākamajām paudzēm pie Skrundas stacijas novietots vagons, kurā ierīkota ekspozīcija par tā laika baisajiem notikumiem. Komunistiskā terora upuriem veltīts piemiņas vietas izveides ideja pieder skrundiniekam Ivaram Eņģelim, dzelzceļniekam un Latvijas dzelzceļnieku biedrības valdes loceklim. Vagonu muzejam piešķīra valsts akciju sabiedrība Latvijas dzelzceļš ritošā sastāva pārvalde. Te jau ne tikai viens, vai ne? Tur bija Daniela kungs, bija, kā var teikt, arī visi pārējie, Klinbergs kundze un visi pārējās, jā, tie cilvēki, jā, visi, tas jau tā kopēji radās, bet nu galvenais jau radās tā ideja. Un es jau nebija tas galvenais, bet tas galvenais ģenerators bija Epner kungs nelaiķi, jā. Viņš jau to teica, ka vajadzētu kaut ko tādu izveidot par Latviju un kaut ko tam līdzīgi. Man tā nobriet tā domas, es kāpēc neskrundā. Un Daniela kungs, paldies Dievam, to ātri uztver. Jā, pats bija cietušais un tā viss notikās. Nevar salīdzināt, teiksim, to, kā Jelgavā gribēja un Dobelē gribēja, bet viņi tur iekšējās strīdos tā arī viss tas projekts nogrima. Jā, mums vienkārši veicās. Kopš baisajiem notikumiem šogad aprit 70 gadi un tos piemin visā Latvijā. Baiba Podniece, Matīs Lējas, Skrundas televīzija.